Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mēģinājumā skan Sergeja Rahmaņinova 3. Simfonija. Tā iekļauta orķestra 96. Sezonas noslēguma koncertu programmā, kas Lielajā ģildē izskanēs šo piekdienu. Pie diriģenta pults Andris Poga. Ordināšu programmu tapa Latgales vēstniecībā Gors Rezeknē, jo bija variants, ka Lielā ģilde vairs nav pieejama mums mājā, un sezonas noslēgumus mēs bijām vienojušies ar viņiem, bet dzīve ievies savas korekcijas, orķestrs joprojām ir šeit, tātad spēlējam ģildē. Un Rahmaņinovs bija kā veltījums mūsu Latgales klausītājiem, un arī Latgales vēstniecības Gors radošā komanda bija ļoti, ļoti priecīga par šo manu ierosinājumu. Tā ir tīra mūzika. Tīras emocijas, viņai nav nekāda ne konteksta, nekāda ne programmatisma iekšā, gandrīz, jā. Mēs varam tikai minēt, kas Rahmaņinovam bija dvēselē tajā brīdī, bet mūziķim spēlējot, vienkārši tīra mūzikas esence. Tas ir kopīgs visai programmai. Tāpat koncerta programmā iekļauts komponista Henri Dutilleux postmodernais čelo koncerts, kuru solo partiju atskaņošanai orķestris ir uzaicinājis franču čelistu Edgar Moreau. Kā ierasts sezonas noslēguma koncertā, skanēs arī kāda latviešu autora darbs, un šoreiz tas būs Artūra Maskata Cantus Diatonicus, kas bija komponista diplomdarbs un simfoniskā orķestra izpildījumā pirmo reizi izskanēja pirms 40 gadiem. Tas ir tiešām tāds neliela parafrāze par polifoniju, ja? Ja arī izvēl tāds vingrinājums par polifoniju, simfoniskā orķestra krāsās un ar ļoti, ļoti latvisku kolorītu, turpat ir tautsdziesmu citāts. Un es domāju, ka klausītājiem būs interesanti ieraudzīt un izdzirdēt, kāds Artūrs Maskats kā komponists sevi juta un prezentēja pasaulē pirms 40 gadiem, un kas no tā viņā joprojām saglabājās. Noslēdzot 96. Sezonu, orķestra mājvieta Lielā ģilde joprojām gaida renovācijas darbus. Bet jau rīt orķestra vadības vēl iepazīstināt ar kolektīvu nākamo galveno diriģentu. Jānis Lācis, Sandris Polis, Latvijas televīzija.